to var cilvēcīgi saprast, ir kauns. Tāpēc, ka mēs esam sociālas būtnes, un mēs ļoti bieži kaut kādu vērtējumu veidojam uz salīdzināšanas. Un mēs salīdzinām, kas ir manai draudzenei vai kas ir manam kolēģim, viņa bērnam. Bet faktiski, nu, es teiktu, ka drīzāk vajag skatīties uz savu bērnu un salīdzināt ar to, kāds viņš bija un kāds viņš ir tagad. Kāda ir tā viņa evolūcija, viņa attīstība. Un jā, varbūt savādāki, bet vai viņam ir draugi un vai viņam ir kaut kāda sava kompānija. Jā, varbūt atšķirīgas, bet vai viņam ir kaut kādas savas intereses. Jā, viņam ir savādāks brīvā laika pavadīšanas veids, bet vai viņam tomēr ir, ja viņš sēž tikai mājās un datorā. Un tas, par ko vecākiem, un arī cilvēcīgi var saprast, reizēm tās ir kaut kādas vecāku bailes un bažas, kas aiz tās lēpjās, ko es varu sagaidīt, vai es kaut ko nepalaidīšu garām. Nu, tad es teiktu, varbūt nevis iet savā baiļu pavadā, bet vai nu sameklēt informāciju par to, kas notiek ar pusaudžiem, un tiešām ir grāmatas, kas ļoti, ļoti saprotamā veidā, un ne tikai grāmatas par to stāst, nezinu, vai es tagad pie psihologa vai pie kāda cita, kas tā kā var mazināt un nodalīt vecāku bailes bažas, kuras reizēm sakņojās savos trakajos tīņa gados, kur viņi izrādās ir beigos cundurs gāzuši, un reizēm neapzināti projicēja uz bērniem un domā, ka mans bērns arī tagad noteikti darīs kaut ko līdzīgu. Un tad parasti redz varbūt tādās sabiedrinātās krāsās, tā kā es teiktu, tur ir stāsts par kaunu un tur ir stāsts par kaut kādām bailēm.